Re, viss ēters ir te! Rīgas domē turpinās sarunas un vienošanās. Opozīcijas deputāti rītpusē atsauca savus parakstus un plānotā ārkārtas sēde par Rīgas domas priekšsēdētāja vietnieces Annas Vladovas atstādināšanu un par Rīgas brīvostas pārvaldes valdē strādājošo domnieku atsaukšanu no amatiem nenotika. Racnamā joprojām ir mans kolēģis Māris Klūga un šobrīd sazināmies tieši redē. Sveicināts Māri, vārds tev par šīs dienas gaitu un kas notiek pašlaik un kas vēl gaidāms? Labvakar, Sandra, labvakar, skatītāji. Jau 8. Stundu atrodos Rīgas domē. Šeit turpinās domas ārkārtas sēde, kurā tiek veidota jauna Rīgas domas valdošā koalīcija. Un pirmais balsojums jau ir noticis, balsojot aizklāti ar biļeteniem. Par Rīgas vicemēru ir iecels Druvis Kleins no deputātu bloka Rīgai. Un tas tad arī iezīmē jaunās Rīgas domas koalīcijas aprises, kā zināms, Rīgas mēra Oļega Burova pārstāvētajai gods kalpot Rīgai un saskaņā kopā ir 28 deputātu balsis, taču vairākumu Burovam Rīgā nodrošina vēl 4 deputāti, kas ir ievēlēti no opozīcijas partiju sarakstiem, taču dažādu iemeslu dēļ savas frakcijas ir pamatuši. Tātad šīs partijas uz vēlēšanām gāja kā pretinieces saskaņai un gods kalpot Rīgai. Un šie deputāti ir Oskars Putniņš no Latvijas attīstībai, jaunais Rīgas vicemērs Druvis Kleins un deputāts Imants Keišs, kas ir ievēlēti no jaunās konservatīvās partijas, un Baiba Broka, kas iepriekšējās vēlēšanās bija Rīgas mēra amata kandidāte no Nacionālās apvienības. Un kā viņa skaidro to, ka ir nonākusi vienā koalīcijā ar Nacionālās apvienības ideoloģiskajiem pretiniekiem saskaņu un gods kalpot Rīgai? Nākamajā video. Manās vērtībās nekas nav mainījies, ir varbūt mainījusies mans redzējums par tālāko politisko darbību, kādu es to veikšu, vai es arī to neveikšu un pabeigšu līdz ar šo sasaukumu. Un es negribu neko pārmest katram no kolektīvām, katrai no, teiksim, arī partijai ir tiesības izteikt savu viedokli, tāpat tās man ir tiesības izteikt savu viedokli, ko es arī skaidroju, un tas ir tas lēmums. Vai jūs uzskatāt, ka jums joprojām ir saistoši vēlētājiem doties solījumu, kas bija partijas programmā no sarakstu, kurā jūs kandidējāt kā mēra amatkandidāte? Absolūti. Es vēlreiz apliecinu, ka visus tos solījumus, kurus es redzu, kurus es šobrīd varu izpildīt, es par tiem iestādu daļu no tiem, mēs esam izpildījuši jau. Un arī šajā sarunās pieņemt lēmumu piebiedroties vai nē šajā koalīcijā un iespējams uzņemties kādu amatu un darīt, ir pārnācis tās lietas, kuras es varu. Man, protams, ir ideoloģiski arī vērtības, pie kurām es nekad nepiekritīšu, un tās paliek stingri savās pozīcijās. Un, piemēram, Nacionālās apvienības vēlēšanu programmā bija solījums bērndārzos pārēju uz latviešu valodu. Vai jūs to varat īstenot koalīcijā ar saskaņu? Es noteikti par to runāšu. Jāteic, ka Rīgas domē šodien debatas un jautājumu un atbilžu sesijas ļoti emocionāls. Arī Druvi Kleinu opozīcijas deputāti iztaujāja vairākus stundas un vairākārt pārmet viņam pāriešanu pretējā frontes pusē proti koalīcijā ar saskaņu un gods kalpot Rīgai. Un lūk fragments no šīs jautājumu un atbilžu sesijas. Jūs tiešām nejūtaties kā nodevējs? Ko es nodevu jūs? Jūs nodevāt, nē, es jautāju, vai jūs nejūtaties kā nodevējs, vai jūs jūtaties vai nejūtaties? Ko es pasakiet, jūs nodevējs prāt, ir ļoti tāds smags vārds. Sakiet, ko jūs domājat, ko es konkrēti nodevu? Nacionālu apvienību, Ķiršu kungu? Jūs nejūtat tās robežas, ko es nodevu? Nesaprotat vārdu, nodevība. Ko? Es jā. Saprotu, kas ir nodevība. Es jums izstāstīšu. Nodevība ir pāriešana pretinieku pusē, kas varētu izraistīt eksistenciālas sekas valstī vai nācijai, kur jūs pārstāvat. Nav nekāds sakars vārdam nodevējs ar politisko procesu. Jūs pārstājāt jūsties kā nodevējs, kad jums iedeva vicemēra amati, es saprotu. Es nekad neesmu jūties kā nodevējs, jo es nevienu neesmu nodevējs. Es pārstāvu savu politisko uzskatu un patiesībā man ir tiesības izvēlēties, kādā veidā es realizēju savus politiskos mērķus. Māri, mēs tiešām redzējām, kas to dienu ir noticis, bet kas šovakar vēl ir gaidāms turpmāk? Tieši šobrīd turpinās sēde ar jautājumu par
atkritumu apsaimniekošanas noteikumu grozījumiem. Arī tiem paredzēts ilgs debašu stundas, taču vēl darba kārtībā ir jautājums par uzticības balsojumu pašam mēram Oļegam Buruvam. Viņš gan ir pārliecināts, ka šo uzticības balsojumu izturēs, taču cik ilgi vēl sēde varētu ilgt, to gan neviens no domniekiem prognozēt nevēlas, bet skaidrs, ka tā varētu būt ļoti, ļoti vēla stunda.